Re, viss ēters ir te! Bet vakar vakarā pulcējot tūkstošus, notika koncerts Ukrainas brīvībai. Tajā skanēja dziesmas un koru mūzika, kas vienmēr bijusi svarīga mūsu valstī. Gan mūziķi, gan sanākušie cer, ka pasauli palīdzēs nosargāt Ukrainas neatkarību. Turpinam ar Līcīti. Labu brīdi pirms koncerta sākuma iepratīm Krievijas vēstniecībai ļaudis pulcēs gan ar plakātiem Ukrainas atbalstam, gan noliek svecīgs, lai godinātu kritušos Ukraiņus. Bet koncertā no skatuves sanākušos uzrunāja viens no mūsu atmodas līderiem – Dainis Īvāns. Iespējams, šie ir mūsu liktenīgākie un izšķirošākie dziedāšanas svētki 21. Gadsimtā, jo dziedāšana un dziesma vienmēr ir bijis mūsu cīņas ierocis. Kora dziesmās un skatos mākslinieku dziesmās viss skaļāk izskanēja vārds brīvība. Mūziķi uzsver, dziedāt Ukrainas brīvībai ir mazākais, ko varam darīt. Es ļoti jūtu līdz Ukraiņiem, ļoti, jo es absolūti to personificēju ar to, ka tas var notikt arī šeit. Un tā mūsu drošības sajūta, kas mums pašiem šķiet pašsaprotam un ko mums arī pauž mūsu valsts priekšstāvi, ka mums viss ir labi, es neesmu tik ļoti, es to neuztveru pa pašsaprotam, jo vienā brīdī tas var beigties. Atbalstīt Ukraini ieradušies vairāk tūkstošu cilvēku. Daudz atnākuši ar Ukrainas karogiem. Mēs droši vien gribam atbalstīt Ukrainu un Ukraiņus. Mēs paši tur esam bijuši un kaut kā jūtamies droši vien nedaudz atbildīgi. Esmu ļoti pārbies. Draugs vakar slimnīcā bija jau kopējā. Aina arī neizstās pārāk labi. Draugs Ukrainā? Jā. Vakar ievainoja no rīta bombardēšanā. Un tad pēdējo reizi, kas ar viņu runāja, viņš atgriežas frontes līnijā. Svarīgi atbalstīt Ukrainu, lai nākamie neesam mēs, jo tā var būt, un tā ir nākotne. Svarīgi atbalstīt mūsu brāļus. Es atnācu, lai būtu kopā ar tautu kaut kā, kaut nedaudz bišķi palīdzētu. Tā kā domās vismaz, lai gan nu, reāli saprotam, ka mēs esam diezgan bezpalīdzīgi šobrīd. Sanākuši atzīst, ka atmosfēra koncerta atgādina pirms vairāk nekā 30 gadiem piedzīvoto, kad Latvija bija ceļā uz savas valsts atjaunošanu. Līdzīgi kā barikādēs. Un arī, nu, esmu pietiekoši sena. Un ir tā sajūta, kad mēs studiju laikos gājām 90. Gados uz Krastmalu. Pirmo reizi, kad varēja iet kopā. Nu, īstenībā tās sajūtas ir līdzīgas. Mēs vienkārši nevarējām neatnākt. Tas ārprāts, kas tagad notiek, es nezinu, iedomājieties, ja divas baltu tautas savā starpā karot. Un tagad divas slāvu tautas sodara. Tas ir pilnīgs neprāts. Un mēs esam tās tautas pusē, kurai dar pāri, nevis tās tautas pusē, kura dar pāri. Šis koncerts īstenībā atgādina visu to pašu, kas bija 30 gadu atpakaļ uz barikādēm. Tieši tas pats, tās pašas sajūtas. Ļoti daudz cilvēku, kas arī tajā laikā dziedāja. Es esmu par tādām vērtībām un cilvēciskām vērtībām. Es saprotu, ka mēs esam sociālas būtnes, un kāds ir sēžtenī piramīdas augšdaļā, viņam nav tiesības norādīt un veidot savu politiku. Un, manuprāt, tas notiekās mūsu lielajā austrumu zemē, un tas man nav pieņemam, un tāpēc es savu jauno paudzi esmu šeit, jo es gribu, lai es viņā arī audzinātu spēju domāt un analizēt. Mīza Ukrainu, pobudušu našu, vidavo jedinu, za našu zemļu, ciešenu Ukrainu. Mater Līcīte, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.